Uzminiet, kurā mājā es dzīvoju? Renovētajā. Vai šajā, kurā ir milzīgi apkuras rēķini? Es dzīvoju 5. Stāvā, un šai mājai ir vairāk gadu nekā man. Bet man gribētos dzīvot tādā mājā kā kaimiņiem. Pirmajā stāvā īpašnieki mājas atjaunošanai nepiekrīt, jo viņiem tāpat esot silti. Trešajā stāvā īpašnieks es nekad neesmu redzējis, un tur augšā īrnieki mainās katru gadu. Bet man vēl jāpjautā, vairāk kā 40 dzīvokļi. Tik daudz. Bet varbūt mums spēkus apvienot un māju atjaunot kopā. Ja es gribu nodibināt biedrību, kas man ir vajadzīgs? Tātad, pirmkārt, divi cilvēki kopā satiekoties var nolemt, ka viņi dibinās biedrību ar konkrētu nosaukumu un mērķi. Vienlaikus pieņemot šo lēmumu, dibinātāji arī ieceļ valdi, kā arī astiprina biedrības statūtus. Valdē var iecelt vienu vai vairākus valdes locekļus, kā arī noteikt, vai viņi biedrību pārstāvēs kopīgi vai atsevišķi. Kādi dokumenti ir jāiesniedz reģistrējot biedrību? Tātad pirmkārt ir pieteikums, kurā norāda visas likumā noteiktās ziņas, ieteikt izmantot uzņēmuma reģistra mājaslapā pieejamo B2 veidlapu. Tad arī dibināšanas lēmumu, ar kuru tiek apstiprināti statūti un iecelta valde, kā arī paši statūti, un katra valdes locekļa piekrišana ieņem valdes locekļa amatu. Dokuments paraksta pašrocīgi, nav nepieciešams vēsties pie zvēnāt notāri. Tālāk, nākamais posms. Tālāk šos visus dokumentus, tātad kopā sanāk pieteikums, statūti, lēmums par biedrības dibināšanu, un arī katru valdes locekļa piekrišanu ieņem amatu, tātad paraksta katrs dibinātājs. Piekrišanu paraksta valdes locekļs viens. Kurš attiecīgi piekrīt. Šos dokumentus var parakstīt pašrocīgi, nav nepieciešams iet pie zvēnāt notāra, vai arī es ieteiktu dokumentus parakstīt ar drošu elektronisko parakstu un iesniegt dokumentus portālā Latvija.lv. Labi, un no brīža, kad tiek iesniegt šis pieteikums, līdz tam brīdim, kad biedrība tiek oficiāli apstiprināta, reģistrēta, tas posms ir? Tad likumē noteikti 7 dienu termiņš. Un visa šī te pieteikuma iesniegšana, tas ir tāds, sarežģīts process? Tur ir vajadzīgs kaut kāds atkal jurists, notārs? Domāju, katram cilvēkam atsevišķi jāpieņem šāds lēmums, vai viņi vēršās pie juridiskās palīdzības šajā jautājumā. Vienlaikus es varu sazināties ar uzņēmumu reģistra darbiniekiem. Viņi arī ļoti pretīgi nākoši izskaidro, kādas dokumentus sazināt. Pašas biedrības reģistrācijai, ja paši dibinātāji nevēlās kaut kādu sarežģītu biedrību ar sarežģītu pārvaldes institūciju, tad šādu dokumentu sagatavošanu manā ieskatā nav sarežģīta. Un biedrību nodibināt, tas cik man maksās? Tad likumē noteikti valsts nodevas likme, kas ir 11,38 €. Un tātad ne mazāk kā divi cilvēki? Jā, tātad biedrībā var būt ne mazāk kā divi cilvēki. Un es sākumā varu dibināt biedrību, un tad par to informēt kopsapulcē vai kopsapulce nolēmj, ka vajag dibināt biedrību? Domāju, ka var būt abi varianti, taču, ja mēs runājam par māju pārvaldīšanas nodošanu, tad sākotnēji tad nepieciešams reģistrēt šo biedrību, un tad dzīvokļu īpašnieku kopsapulcu varētu jau arī lemt par nama nodošanu apsaimniekošanai šai biedrībai. Tātad biedrība pēc tam jau pārstāv visus īpašniekus? Jā, ir pieņemts attiecīgi dzīvokļu īpašnieku kopības lēmums. Ja nodibinot vienu biedrību, tas nenozīmē, ka šī biedrība tālāk ir tiesīga jau sākt šī nama apsaimniekošana. Tātad nodibinot biedrību ir tikai reģistrēt šī juridiskā persona. Un tālāk dzīvokļu īpašnieku kopsapulce var pieņemt lēmumu, ka viņi deleģē šo juridisko personu pārvaldīt attiecīgo namīpašumu. Tie ir divi atsevišķi procesi. Tātad tie paši statūti ir saistoši tikai pašajām biedrības valdēm, biedrības biedriem.
Nevar paredzēt biedrības statūtos, ka kādi noteikumi ir saistoši dzīvojumā un namie īpašniekiem, kuri nav biedrības biedri. Tātad, principā, šī biedrība iegūst tādas pilnvaras pēc kopsapulces, ja pārstāvam kopīpašumu. Jā, tā ir privātiesiskā kārtībā, tad šī dzīvokļu īpašnieku kopsapulce pieņem lēmumu principā ar citu juridisko personu, ka viņi deleģē šo nodokļu pārvaldīšanā šo īpašumu. Un kur var reģistrēt biedrību? Tātad uzņēmuma reģistrs ved biedrību un nodibinājumu reģistru, kurā tiek reģistrēta visi biedrības un nodibinājumi. Un attiecīgi paša biedrības dokumentu iesniegšana ir vai nu caur pastu, ja ir parakstīta papīrā, vai arī ar elektronikas caur portālu Latvija.lv, meklētājā sameklējot pakalpojumu reģistrāciju uzņēmuma reģistru vestējos reģistros. Jūs izveidojāt savu biedrību. Kas ir jādara, lai izveidot biedrību? Divi gribētāji no mājas, kas vēlētu paņemt uz saviem pleciem visu to atbildību. Iesniegšana pavisam vienkārša, šobrīd īsti to var izdarīt savu Latviju.lv. Vēlams vienīgais, ka lai būtu e-paraksti. Un faktiski tur pietikuši dažu dienu laiku, 5 darbu dienu laiku, jūs saņemat atbildi par to, ka biedrība tika reģistrēta uzņēmuma reģistra. Un šie divi cilvēki, viņi pārstāv visus iedzīvotājus. Pareizāk būtu darīt tā, ka sasaukt kopsapulci, piedāvāt šīs divas kandidatūras, un lai cilvēki, kas dzīvo šajā mājā, dzīvokļu īpašnieki, to apstiprina, bet var aiziet bišķiņu savādāku ceļu, atrāku. Šie divi iniciatori izveido biedrību, atnāca uz kopsapulci un saka, vot re, kur mēs esam divi, kas gribētu paņemt uz sevi visu to atbildību, vai uz par vai pret. Ja cilvēki nobalso par, tad visi viņi dod pilnvarojumu šai biedrībai veikt dažādas darbības šīs dzīvokļu īpašnieka vārda. Šī biedrība jau pēc tam tad komunicē ar apsaimniekotāju? Mūsu gadījumā biedrība apsaimnieko māju. Mēs aizgājām tik tālu. Ja biedrība neapsaimnieko, tad biedrība tieši komunicē ar apsaimniekotāju, ar Altumu, ar bankām. Patiesība tā, ka neapsaimniekotājs ņem aizdevumu uz atjaunošanas projekta iztenošanu, to ņem tieši biedrība. Juridiska persona, kura pārstāv dzīvokļu īpašnieku intereses. Paldies jums! Šodien īpašnieku kopsapulce. Tā. Stāstīšu, kā dibināt biedrību. Es ceru, ka viss izdosies. Uzzini, kas būs nākamajā sižetā.